man ir daudz kaut kādā ziņā vienkāršāk un daudz primitīvāks skatījums uz to. Es vienkārši esmu par Izraēlu. Un es nekautrējos to teikt. Nu, tāpat kā es esmu par Ukrainu. Un man neviens ne ar kādiem argumentiem, kas ir, teiksim, 2 gadsimtu vai 3 vai 4 gadsimtu garumā, ja mēs runājam par Ukrainu, vai šai gadījumā, kas ir, sāksim, no nezinu, 2000 gadiem pirms mūsu ēras, vai sākot ar 48. Gadu, 20. Gadsimtā, šie argumenti, ka Izraels nu, politika vai kaut kā ir bijusi netaisnīga, un tāpēc mums 7. Oktobrī ir visas taisnības, visa taisnība nogalināt, noteiksim, kādus, nu, piemetīsim, 1200 cilvēkus uzreiz, pie viena viņus izvarojot, pie viena viņus nocērtot galvas un visu kaut ko tā. Man nav neviena paša argumenta, lai cik nebūtu kāda tauta apspiest, šis solis nosvītro jebkādu iespēju sākt, nu, kā lai to saka, spekulēt ar kaut kādiem pasaules vēstures faktiem. Man ļoti nepatīk, ka cilvēki cenšas ieņemt neitrālu pozīciju un ka viņi cenšas zināt labāk par Izraēļiem un atsevišķos gadījumos ir labāk par palestīniešiem, kā viņiem dzīvot un kā viņiem nedzīvot. Jo es taču nesaku palestīniešiem, paklau, ātri novāciet to Hamas un viss beigsies. Tas būtu pilnīgi stulbi. Un tāpat es neiesaku šiem cilvēkiem, kas parakstīja mācīt Izraels politiķus vai tos cilvēkus, kas viņus vēl. Un Izraelā atšķirībā no Latvijas ir daudz aktīvāki cilvēki, daudz vairāk iesaistīti, daudz vairāk atbildīgi par to, kas tur notiek, daudz vairāk ieinteresēti. Jo tas viņiem dzīvības un nāves jautājums savā ziņā. Jo šeit jau liekas, ka gan jau kaut kā mēs kaut kā nu, kaut kā tajā, kā tu saucas, padus, zem padus, lielo draugu padus, mēs kaut kā izdzīvosim. Nu, lūk, un man ļoti patika vien nesen, cilvēki, kas tur nesen ir apmeties, viņa teiktais, viņš aizmuk no Krievijas un tagad ir Izraela. Viņš saka, es pēkšņi uz ielas ejot ar suņiem pastaigāties, sapratu, ar ko šī zema atšķiras no manas iepriekšējās dzimtenes Krievijas. Šeit nevienam nav vienalga par to, kas notiek. Atšķirībā no Krievijas. Bet nu, tā ir ziņā labi, ka cilvēki vismaz izsaka viedokli, raksta atklāts vēstules, kas bieži vien iztrūkst, varbūt, arī intelektuāļu vidu Latvijā. Es, godīgi sakot, es neesmu liels atklātu vēstuļu piekritējis. Es domāju, ka tas ir pēdējais, pie kā pieķerties cilvēkiem, kas pārāk daudz negrib domāt, kuri labprāt iekļaujās kaut kādā lielākā plūsmā un pēc tam gaida rezultātus, kurus, tā teikt, no augšas, kāds ieklausīsies, izteiks savu viedokli vai kaut ko tam līdzīgu. Es patiešām gribu drīzāk redzēt Latvijas politiķu pieņemtos lēmumus šajā jautājumā un viņu pozicionēšanos attiecībā uz Izraelu. Man tas interesē daudz vairāk nekā, nekā tāda nevarīga rosīšanās parakstot vēstules.